Grande is who's David? Carlos. Because if it's Rishby, who said that? But you got shit, you back cockles, wasn't it? My guess was this. Yeah. Itt jön Nurit és Saul, īstenībā tie varētu būt pār desmitiem. Es to defikāciju publikus. Tāds vīti, kā var tagad redzēt. Likus kaut kā sliktus. Un tā, tāda jūra. Nezinu, būs kaut kur bišķi jāuzstājas, kad jāuzstājas bišķi apaļāk, ja ka ir mājās iepaliek. Es būtu te šķīpi vajadzēju, te bišķi apaļāk, kad jāuzstājas iepiek krāso pusi. Un zilais bišķi jūras mani, jās cits zilais jau ir. Cits zilais. Tā, es tā atvietu. Kad 6 kilometrus vietnieku te. Eļļi nav izkaltus, mīkis tev viss ir. Nav ne, pirkšņi. Pus viens, izkrāmēšu ārā. Uzlikšu, lai varētu pielabot. Piemēram, viņš šļot zem. Bet labi ir. Nu tā, tā. Ai, nav. Karosts. Jūra. Višķi vajadzētu... Vairāk iepaļu vajadzētu, bet nu labi ir. Jā, es vienkārši te. Es vienkārši vēl gribētu ielikt šeit mēnesi, ielikšam. Te vēl mēnesi spidētu tālāk, bet mēs pabīdu pārvietos milgas un teiktu, ka mēnesis. Mēnesis vienkārši redzams ir stūrīti. Vēl viss slap zils, viss ilgi vēl žūs. Tā. Jā. Būt vajadzētu, vajadzētu pišķi. Būt vajadzētu izlapot. Jā. Man jau gribas. Baig tumšs, vajadzētu vēl bišķi. Vajadzētu vēl bišķi. Jā, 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 tā. Tas ir tā. Tā mums aplītis ir tur. Es pēc ekrāna. Tur bišķi vajadzētu to aplīt bišķi. Viņš baig taisnēs tur snab. Bišķi apaļā. Un to mēnesi te storītie vajadzētu ielikt. Bišķi tas zilais te tāds, no, kaut te bišķi gaišāks, to zilo vajag kaut kādu gaišāku. Būs jau tie zilais, un bišķi jāielikt, lai tie akmeņi tie izceļās, bišķi vairāk izceļās. Tur jāpaņem bišķi gaišāk zilais, jāpameklē. Jāpasmērē bišķi tas zilais. Jāpasmērē. Jāuzlezno tā. Un tā. Tā man patiek, īstenībā. Un tur tāda prieda, bet tu arī pišķi jāpaliek, varbūt tas. Tā, ka mēs tu varētu kaut kā puļķīt varētu. Tā mēs varētu, kad spicu galva, kam ir. Spicu galva, o, mums ir ķeblīti. Ņemsim. Tā. Raukšā glazni, ko es vakar uzlaznoju. Tā ir, ko es vakar uzlaznoju. Tiem vēl nav parakstīt. Tā. Viss ir. Tā.
tagad būs, būs brīdis. Nav, nav. Bišķi tikai. Iez vēl te ārā. Jo tur jau bija tumšs, kad es beidzu. Ir tad tīvāk vajag. Piemēram, īpaši neko negribas darīt. Atzētu. Tad īstenībā savu fotoaprātu izstāst tā, kā vajag savu fotoaprātu. Tur tie akmeņi tā redzā. Viņi tā arī bija. Viņi tur tā tur īpaši. Nē, viņas varētu bišķi gaišāk tu uztaisīt. Te ir mols zimbaļi. Vajadzētu viņu tur bišķi. Tā, ne, bišķi vajadzētu, tomēr vajadzētu vēl. Pamiņaši. Es, man tagad ir pūkstens viens, man tagad ir baigā vēl paglaznot.